Šajās dienās Latvijas Universitātes lielajā aulā kopā sanāca lielās talkas organizatori un atbalstītāji. Šogad talkot aicina lielās talkas uzticīgie draugi Rīgas brīvostas pārvalde un Latvijas valsts meži. Latvija ir kļūst par zaļāko valsti pasaulē. Pateicoties jums, pateicoties kādreiz Svitas un viņas domviedru ierosmei, mēs visi kopā veidojam Latviju, kas būs ne tikai zaļākā, bet arī varbūt tīrākā valsts. Vides ministrija arī noteikti šogad talkos. Iepriekšējā gadi ir talka noritējusi Rīgā vai pie Rīgā. Un tā kā jaunais vides ministrs manā personā ir nācis no laukiem, no reģioniem, tad es lūdzu, ka šogad talka notiks reģionā, tālāk no Rīgas. Talka notiks Kocēnu novadā, Dikļos, vietā, kur notiek pirmie latviešu dziesmu svērki. Un tā doma ir tāda, ka mēs sabrauksim ar lielu atsaucību no vides ministrijas darbinieki, nostāsimies tajā vietā, kur notiek pirmie dziesmu svērki, nodziedāsim skaistu dziesmu un ar dziesmu dosimies talkā un sakopsim Dikļu estrādu, kas jau pietiekami gan ir sakopta, bet, nu, protams, pēc ziemas ir darbiņš, kas tur ir jāpadara un kopīgi to darbiņu arī veiksim 26. aprīlī. Paldies visiem cilvēkiem, visiem uzņēmumiem, visiem galvenajiem atbalstītājiem šīs talkas par atsaucību. Un ka tie cilvēki dara to darbu, svētīgo darbu, un katru gadu šo talku sasauc. Tas neapšaubām ir pozitīvi, un tas liek mums šī talka arī kaut viņu vienreiz gadā, tikai ir tomēr ielikt šo talkas domu savā sirdī un mest visu cauru gadu. Rīgas brīvostas pārvalde ir lielās talkas sabiedrotais un atbalstītājs jau kopš tās pirmsākumiem. Lielā talka ir katru gadu brīvostai nozīmīgas pasākums, pie tam šogad mūs īpaši uzrunā tas, ka ir runa par tīrību mūsu vannas istabās un par tiem notekūdeņiem, kuri ir sabojāti ar kādām ķīmiskām vielām, kur te viņi nokļūst. Mēs zinām, ka viņi nokļūst kanalizācijas sistēmā, un no kanalizācijas sistēmām jautājums, cik viņi labi vai ne labi tiek attīrīti, nokļūst upēs un tālāk jau nokļūst mūsu visu kopējā Baltijas jūrā, gan Daugavā, gan jūrā, un ostē jau jūra ir ļoti nozīmīga, jo tieši pa jūru gan pienāk kuģi uz Rīgu, gan no Rīgas promved dažādas preces un labumus, kas ļauj arī mums visiem nopelnīt. Tāpēc ir mums ļoti nozīmīgi, lai Baltijas jūra būtu tīra, lai būtu tāds piekrasts, kāds ir mums, ko varbūt ne gluži ikdienā mēs vienmēr spējam novērtēt, jo tādas jūras un tādu krastu ir reti kurā zemē. Brīvostē piedalīsies gan tradicionāli, tas nozīmē, ka mūsu darbinieki piedalīsies lielajā talkā, lielās talkas dienā un apdarīs tos darbus, varbūt, kas gada laikā nav padarīti. Gan arī šogad esam uzsākuši tādu kā jaunu kampaņu, jaunu akciju. Esam sapulcējuši kopā dažādu apkājumu iedzīvotāju pārstāvētās biedrības, gan no Vecmilgrāna, gan no Kundziņsalas. Bijām uzaicinājuši arī no citiem mikrorajoniem un apzinājām šīs iedzīvotāju patiesās vajadzības, kāds, ko mēs viņiem varētu palīdzēt lielajā talkā. Un iedzīvotāji ir izteikuši pavisam konkrētas vajadzības, priekšlikumus, ko esam atzinoši par racionāliem un labiem. Esam un pat laban tiek kārtots jautājums, lai iedzīvotājiem tiktu piešķirt šie līdzekļi un jau par brīvostas līdzekļiem viņi paši ar savu iniciatīvu, paši ar savu darba spēku lielās talkas dienā varētu paveikt daudz labu darbu savu apkājumi un arī Rīgas kopējā tēla uzlabošanā. To varam pašrakstēt nedaudz priekšā, ka Kundziņsalas iedzīvotāji, piemēram, ir izvēlējušies sakārtot vienu no Daugavas krastmalām, tādējādi radot gan pozitīvāku vidi sev pašiem apkārt, gan sakārtojot kaut kādas lietas, kas līdz šim nav tikušas sadarītas. Ir domā dažādi pasākumi, par kuriem precīzāk var atrast informāciju arī mūsu ostas mājaslapiņā www.rop.lv. Un, manuprāt, tas jau ir nozīmīgi, ka šo dienu var pavadīt ģimenes kopā un ir interesanti gan maziem, gan lieliem. Un kā jau mēs zinām, darbs vienā. Un aicinu piedalīties talkā nevien visus rīdziniekus, nevien ostas apkājums iedzīvotājs, bet visus Latvijas iedzīvotājs. Un atcerēties to, ka kārtība mums jāuztur tomēr ap savām mājām un arī citur, ne tikai reizi gadā, bet visu gadu. Un tad jau viss būs kārtībā un ļaudis visi būs smaidīgāki. Jāatzīmē, ka arī ikdienā paralēli savām ekonomiskajām darbībām brīvosta lielu vērību pievērš dabas atjaunošanas darbiem, lai rīdziniekiem būtu ērti sadzīvot ar ostu galvaspilsētas centrā. Tādēļ pastāvīgi tiek radīti un atbalstīti citu projektu, kas saistīti ar Daugavas un Pierīgas jūras krasta sakārtošanu un labiekārtošanu.